написали номер. Yeah. Jā, sapņems ir magu paika, nevajag no to. Ir pakākā imata. M240, laikam vai loši tai kasti. Jā, M240. Jūrmēr šitas būtu real life. Zies, ne? Kamēr divi tur lūto, viens ārā pusiņi braukā zombis nost. Viss priekšējais stiklis izšķīts, tur asiņēts. Zombiši paši vēl lido pa gaisu, ne? Ja tev beņš nebeigsi šitā braukājot? Nē, vēl zaļš. Vēl zaļš, nu beņš, vajag uzpildīties. Nē, tad izkāp tādām full auto. Nu, jūs trilgi? Esmu, man vēl laikam viens angārs palcies, kurš skatos. Viņš mani nenonis, es līķu paudzu stāvu. Tas aiz tieši. Ok. Tā vēl melnējs tāds, jā. Jā, tās. Nigga, what nigga? Man ir viss, man ir viss. Man var paņemt augšā. Nepadodies. Viss būs labi. Es gan nezinu, tāpēc ka sloks man netur viss gausa visu laiku. Kaut kā. Dīvaini. Tur es to neģeru. Braucam nostiņu. Davai. Lai tā būtu ir lūdzu. Ken, pa kur viņi zārbaties? SE4. Nē, nu, jau kurā vietā? Airfielda. O, man tā līdz. Tas gan, bet mums ir mautiņš, tad mēs varam savākt tev. Protams.